Zeltīņš! Labvakar, dāmas un kungi, esiet sveicināti vakarā ar Renāru Zeltiņu. Man uzreiz startā tāds kā lūgums. Paņemiet lūdzu rokās savus strīdus, problēmas, ļaunumu, skaudību un ielieciet kādā leduskapī vai pieliekamajā un aizslēdziet ciet un atslēdziņu. Aizmetiet projām, jo mums tās lietas šeit raidījumā nebūs vajadzīgas. Pie mums viss būs tā viegli, jautri un es pateiktu pat drosmīgi. Šobrīd es jūtos emocionāli uzbudināts un tāpēc mēs varam sakt. Šovakar ir mūsu pirmais raidījums, un daudziem bija intriga. Kas tad notiks pirmajā vakarā ar Renāru Zeltiņu? Daudz domāju, būs neloģiskie jautājumi, būs mācītājs, baznīca. Es jums atklāšu, viss būs pavisam vienkārši. Pie mums nāks viesi, pārsvarā tie būs cilvēki. Un mēs ar viņiem runāsim. Piemēram, šovakar mūsu pirmie viesi būs puiši, kas no vidusskolas solēm pārsēdušies uz Eiropas mūzikas festivāla skatuvēm. Au! Turpinājumā mums nāks vīrietis, kurš dosies iespējams tālākajā komandējumā cilvēces vēsturei uz Marsu. Tad viesosies dāma, kura jaunatnes olimpiādē izcīnīja trešo vietu šaušanas disciplīnā. Un noslēdzošais viesis ir pārsteigums, to es pagaidām neatklāšu. Vienīgais, ko es varu pateikt, ka jūs šo te cilvēku, viņa seju, viņa ģimeni esat redzējuši pēdējā mēneša laikā ļoti daudz uz ielām. Bet tas arī viss. Šobrīd mans jaunais divāns ir noilgojies pēc pirmajiem dubšiem. Tāpēc, dāmas un kungi, viņi ir Latvijas uzlēcošās muzikas zvaigznes. Un pēc trīs dienām iznāk viņu jaunais albums. Sākam spiekt. Karnivāl! Jūt! Man tāds prieks beidzot redzēt tos puišus, par ko jūs man fano. Nu, pusi Latvijas žubītis, cieleviņas un susuriņi ir kādam citam. Man tiešām liels prieks jūs redzēt šeit un iepazīsimies. Mans sauc Renārs. Mēs esam Džeki no jaunības karnevāla. Jā, kā jūs sauc? Roberts. Emīls. Alex. Edgars. Puiši, jūs divus gadus jau koncertējat, braukājat šobrīd pa Eiropas festivāliem. Kā ir ar atpazīstamības statusu? Jūs esat populāri, jums prasa autogrāfs, dungo jūs dziesmas. Kā tas ir? Nav tik traki. Pirmkārt, paldies, ka esi mūs uzaicinājis šeit, jo tā ir mūsu pirmā reize Latvijas televīzijā. Jā. Un pirmajā Late Night šovā. Tavā šovā, tāpēc, paldies. Mums ir liels gods. Paldies, kā atnācāt. Vai jums raksta vēstules? Nē. Elektroniskās. Elektroniskās, nezin skaidrs. Facebook, Twitter, viss pilni. Bet aicinājums visiem. Rakstīt īstas vēstules. Jā. Nē, viena meitene īstenībā. Ziem sākos apsveic, radi. Tas ir, nu, es domāju. Man liekas, tas ir normāli. ir tā, ka man viena meitene ir atsūtījusi vēstuli, jo viņa zināja, ka jūs nāksiet pie manas ciemos. Viņa atsūtīja uz e-pastu man vēstuli. Un daļa no tās es tūdaļ nolasīšu. Te raksta Sintija no Auces. Vārds un pilsēta ir mainīta. Man ir 13 gadi, un es esmu grupas Carnival Youth lielākā fane. Dzirdot viņu mūziku, es lidinos kā bitīte puķu nektāru. Un tas viņa jaunais gabals mani vispār uzrauj kosmosā. Par kādu gabalu tas varētu būt? Es nezinu. Turpinam. Man ļoti patīk tie dviņi Emīls un Edgars, bet manai mammai patīk viņu tēta grupa. Es gan viņus neklausos. Jūs Emīl, Edgars, jūs klausaties to grupu? Nesen sākām. Un kā? Baigi labi. Jā, man patīk. Turpinājumā. Bet par visu visvairāk man simpatizē tas Aleksis. Es atdotu visu, lai kaut uz brīdi pavirpinātu viņa foršās ūsiņas.
kāpēc, Aleks? Aleks, kāpēc tu nozini ausis? Man ausis bija ļoti, ļoti jūtīgi iemesli pēc. Es kādā vēlā svētdienas vakarā sadarēju, ka es 9 mēnešus audzēšu ausis. Nu, beigās man ausis bija 1 gadu un 8 dienas, un šiem jaunekļiem diviem bija dzimšanas diena. Un tas izdomāju. Jāuzdāvi viņam savas ūsas. Katram pa vienai ūsiņai. Tu nodzēji no, tu uzdāvi viņam ūsas. Jūs uzglābājat? Maisi, jā. Ok, labi. Bet mēs turpinām. Bet tas ceturtais cukuriņš Roberts. Patīk manai draudzenei Jovantai. Es nezinu, kāpēc. Bija arī galerijā centrs, kad grupa novilka bikses. Tas laikām ir pagaidām manas dzīves laimīgākais brīdis. Pīdējās. Tikai. Tikai telefons bija izlādējies, nevarēju nofilmēt. Pie tā mēs atgriezīsimies vēlāk. Mans lielākais sapnis ir kādreiz viņus satikt tūmā. Vienus pašus parunāties. Varbūt pat uzdziedāt, bet varbūt nē. Jo es nedziedu labi, es skrienu labi. Ar jūsu starpniecību nodot sveitienas grupai, lai viņiem dzīvē veicas, es viņus mīlu XOXO. Sintija! Paldies! Ja gadījumā... Nekad nevienas. Nekad nevienas. Tas ir iespējams tikai vakarā ar mani. Ja gadījumā jūs vēlaties atsūtīt manu vēstuli, varat darīt to uz e-pastu vakars ar Renārs Zeltiņu at ltv.lv vai sūtīt Twitterī at Renārs Zeltiņš vai Instagramā postot vai arī sūtīt vecajā skolā ar Marciņām, ja jums gadījumā nepatīk šis te raidījums, jums nepatīk vadītājs, viesi un tā tālāk. Tas viss ir, jā, jūs varat sūtīt. Puiši, kā radās jūsu grupa? Kā tas notika? Es zinu, ka sākumā jums vienādējiem bija šī te grupa Žirafs. Kas notika pēc tam? Pēc tam bija neliela pauzīte. Vairāku gadu garumā. Nomainījām skolu, satikām šo skaisto jaunēkli. Cukuriņu, jā. Jā. Cukuriņu un... Sāki nāk nu, mūsu klasē, 8. Ja nemaldos. Kaut kā 2 gadu laikā sapazīstoties, mēs sākām pamazām mēģināt kopā, bet bez tāda nopietna grupas plāna. Jā. Un, nu, cik gados tas bija? 14-15, tur nevar vēl nopietni domāt par kaut kādu mūziķu karjeru vai kaut kā tādu. Tāpat kā ar attiecībām. Jūs vienkārši saplūdāt visu kopā un sapratāt to virzienu, kādā spēlēt, un viss tas aizgāja. Ļoti dabīgi un nepiespiest, jā. Mēs pat satikām gan sevi, nu, mūsu četrus, gan arī cilvēks, kas mums apkārt vienmēr īstajā brīdī, īstajā laikā, un tas liekas neticami forši. Viens no žurnālistiem slaveniem un DJ-iem, nesauksim vārdā, Toms Grēviņš, nosauc jūs par festivālu paudzi. Kas jūs prāt tas ir? Kā to definēt? Festivālu paudzi. Es zinu, ka basketbolā bija tāda zudusī paudze. Kā ir ar festivālu paudzi? Tas ir kaut kas tāds labāks? Mēs ar tom runājam, ka mūsu nosaukums varētu arī principā tulkoties kā festivālu paudzi, kā jaunā šīta karnevāla krāsainā jautri dzīvojošā jauniešu paudze, kas nu, ir savās jaunības dienās gājis, redzējis lielos festivālus arī Latvijā notiekošos. Nu, kaut kā tā. Nu, kaut kā tā, bet pats galvenais, kas ir noticis, ir super, duper, mega, ekstra, turbo svarīgākais notikums. Pēc 3 dienām iznāk jūsu jaunais albums! Un tas ir No Clouds Allowed. Tas ir uz debijas albums. Pastāstiet par to tuvāk. Mēs esam paši ļoti priecīgi, ka beidzot nāk laukā, jo rūga diezgan ilgi. Marinējāt, jā? Marinējām, un kā, nu, tā ļoti, šis albums tap ļoti bezrūpīgi, ļoti tiešām... Tā viegli, tā brīvi Mēs spēlējām bez nekāda mērķa, nedomājām varbūt pat rādīt plašākai auditorijai, bet laiks manās un viss notiek, un jā. Kā jūs radījāt šo te albumu, tas tapšanas process? Nu, citi brauc uz Albāniju, uz Izraēlu, uz Dubaju, citi uz Varanasi, lai iedvesmotos. Kā jūs radījāt, kur jūs aizbraucāt? Mēs braucām uz mēģinājumu tālu. Ļoti labi. Pie Sarkandaugas. Nav nekur tālu jābrauc. Sarkandaugo mēģinājumu tālu un viss pats no savas nākā. Brīdī, kad ir brīvs laiks pēc skolas un, teiksim, citām nodarbībām. Man tāds jautājums provokatīvs nosacīt. Ko jūs darat pēc koncertiem? Nu, mazliet atpūšamies, bet... Apsēžamies. Mēs parasti koncertos beigās liekam publikai nedaudz padziedāt, jo viņi ir iesiluši, un mēs liekam viņiem padziedāt, bet tikko Braclavā pēdējā koncī man galvā iešās doma, ka jāliek publikai nedaudz padījot. Un tad Aleksis parādīja, kā jādījo. Paprasīsim Aleksim parādīt, kā tas bija. Jā! Aleks parād! Kā tu dejoji? Kā tieši dejoji? Viņam bija ģitāra. Šitā, karnevāla, paudz, dejot šitā.
Bravus, bravus. Citru Trijāns parks to redzēja. Skaidrs. Man ir gan cita informācija, ko jūs darat pēc koncertiem. Varbūt tas notika tikai vienu reizi. Bet tas viss ir fiksēts. Mūsdienās to visu fiksē. Un mēs esam gatavi to parādīt. Ko tad jūs izdarījāt pēc koncerta? Lūdzu! Nezinu. Tas ir skaidrs, ka jūs esat nopirkuši, iepirkuši jaunas apakšbikses pirms tā. Skaidrs, uzreiz labi redzams. Vai tur kāds noģība? Es neredzēju. Pēc spiedzēniem izklausījās, ka tur ne tikai viena noģība, bet vairākas. Varbūt Sintī viena bija viena no, tā, viena no tām. Es redzu, filmē un izlādēs telefons. Es zinu, ka jūs esat pietiekami traki, ja jūs to izdarījāt. Tad man jums ir piedāvājums. Mums ir... Te arī? Ne, to mēs nedarīsim. Mums ir pirmā rubrika, kas saucās Čikāgas piecīši. Ko tas nozīmē? Mēs taisamies popularizēt latviešu tautadziesmas, bet tās angliskojot. Labi? Ar mieru tā tad. Angliskojot, jā. Mūsu pirmā dziesma ir Kur tu teci gailīti, bet angliski tā saucās Where do you run, my little cock? Puiši! Tā jums ir dziesma vārdu, te mikrofonu sadalīja to brālību. Okay. Un es aicināšu jūs skatums video rāpnos Instagram Karnevala jūtu! Where do you run, where do you run, my little cock? Where do you run, where do you run, my little cock? So early in the morning, woo! So early in the morning. Run to village, run to village, wake up, girls. Girls! Run to the village, run to the village, wake up, girls. So early in the morning, so early in the morning. Wake up, my girl, wake up, my girl. Ar karnevālu jūtu mēs tiekamies pašās beigās, bet pēc nelielas pauzītes mēs redzēsim sižetu par gudrāko telefonu pasaulē. Vakars ar Renātu Zeldiņu turpinās! Vakars ar Renāru Zeltiņu turpinās. Ziniet, man ir 31 gads, man vēl nav bērnu. Es atzīstu, es neesmu bijis pietiekami žigls un ņiprs. Viss būs, bet es vēlos tādus. Es pateikšu, kāpēc. Tāpēc, ka bērni ir visatvērtākie pasaulē. Viņi vēl tic pasakām. Tieši tāpēc mēs aicinājām vairākus bērnus piedalīties slēptās kameras video, kur vērojām, kā viņi reaģēja uz jaunu tehnoloģisko risinājumu, kam pieaugušie visticamāk nenoticētu. Dāmas un kungi, es jums prezentēju gudrākais telefons pasaulē. Tas jūt, saprot un runā. Lūdzu. Šitais? Jā. Šitais tas jaunais Samsung telefons. Pasaulē gudrākais telefons. Jā, kas arī māk pats runāt. Iedomājies? Un es tās aiziešu pēc operatora. Lai mēs jūs varētu sākt filmēt. Tikmēr tu te esi, un es tos pēc pāris minūtēm būšu atpakaļ. Jā? Nu, pagaidi mirklīti un tikmēr es atnākšu. Jā? Tas tu tāds esi. Es esmu pirmais telefons pasaulē. Kurš ir dzīvs? Nu, tā kā tu pats? Jā. Droši nāc man klāt, mēs iepazīstamies. Sveiki, telefons! Sveiki, Karlīn! Tāds prieks tev beidzot redzēt. Visi apkārt vien pieaugušie, beidzot dāma, smuka, vestītē, Matiņa smaida. Skaties, kā tev iet? Labi. Paņem rokā manu padejo.
Es nemāku dejot. It's a one for the money, two to the show, three to get ready, go, can't go to Dacia. Jā, skaļi. Klausies, es redzu, ka tev uz džemperīša ir viena meitene. Tā. Un tā tas ir, no džemperis, tas ir krekls. Tas ir krekls, dā. Seši mazi bundzinieki, jāi pa ceļu tungo tam. Viens, divi, trīs. Es esmu šķērs. O, nešķirts vēlreiz. E, man arī šķērs vēlreiz. Uzpūt man virsū, es pateikšu, kas tev garšo. Sushi, steiks saldējums un šokolāde. Mhm. Nu, labi, tad palēkā. Happy birthday to you. Tu varētu man paslēpt. Jā, ieliec mani starp papīriem, lai neviens neredz, lai tas bārdēnis onkols man neatrod. A, kur viņš palika? Es nezinu. Nu, kā tas ir, ka nezinu? Viņš pateicējis sameklēt kaut ko, bet tad viņš pazuda. Telefons. Kāds telefons? Telefons. A, kur telefons pazudas? Viņš ir dvēlējis. Viņš ir tur? Kur viņš tur? Gustav, kā tu varēji? Kāpēc tu mani nodeļ, Ameli? Mani nav gal... Telefons ar mani runāja. Nu, jā? Viņš prot runā. Nu, es taču teicu, ka telefons runā. Tu varētu uztaisīt, zini, tādu tā kā virbuļs? Jā. Jā, labais būs, mēs tā. Nospied. Neko nedari? Nē, es tikai paņēmu un griezos. A, kāpēc tu griezies? Pats no sevis izdomāji pagriezties? Ko? Jā? Es nevaru vairs izturēt. Jūs man piekritīsiet, bērni bija vienkārši lieliski. Interesanti, ka viens puika iznāca sārā no šīs istabas, aizgāja pie mammas. Un mamma viņam prasa, kā tev gāja? Viņš saka, mamma, mums tādu telefonu vajag. Viņš zināja, kas man garšo. Viņš zināja, ka man mīļākā grāmata ir Kaka un pavasaris. Un tas telefons maksā lēti, un mēs varētu nopirkt. Tā kā, es domāju, ka tuvākajā laikā visos mobilajos veiklos gudrākais telefons pasaulē. Bet jūs ievērojat, ka šajā video ir mans jaunais asistents. Tas ir Guntis, un viņš asistēs man arī ik pa laikam raidījumā. Pieņemsim, šobrīd mums ir publikas spēle, kas saucās Ar bārdas nazi. Mums tam ir vajadzīgs viens brīvprātīgais, un tas jau stāv pa manai kreisai rokai. Vakar! Sveiks! Kā tev sauc? Žanis. Sveiks, Žani! Tu izskaties tieši pēc Žaņa. Ne pēc Toma Krista, bet pēc Žaņa. Godīgi saku. Cik tev gadi ir? Pār pa 20 ir. Izskaties vecāks par mani. Ar ko tu nodarbojies? Pavārs. Pavārs. Labi, pavārs Žani, lūdzu ieņem vietu. Savukārt Guntis izstāstīs tev par spēles noteikumiem ar bārdas nazi. Tātad spēle ar bārdas nazi. Viss ir vienkārši. Tu sēdi krēslā un cīnies par balvu. Balva – Samsung telefons. Tas pats, kas runāja ar bērniem. Renārs no manis saņem jautājumus. Paldies. Un uzdos tos tev. Ja uz kādu no jautājumiem tu atbildēsi pareizi, tad saņem balvu. Ja uz abiem atbildi nepareizi, mūsu profesionālais bārdzenis tev nodzen matus. Ļoti labi! Viss ir vienkārši. Viss ir vienkārši. Nepareiza atbilde. Mati nost. Tas ir tāpat kā, kad gatavojies lektāra izpratni, tev prasa. Ja tu iekāp iekšā, tev būs jālec. Tu esi šobrīd iekāp slidmašīnā, tev būs jālec. OK? Nu, noteikti. Super! Skatītāji, mēs esam gatavi. Pirmais jautājums. Cik grāmu svēr šis telefons ar uzlādētu bateriju? Pacelē, pacelē. Uzlādēta baterija. Nevis neuzlādēta. Uzlādēta.
Es esmu turējis rokā abus telefonus. Gan uzlādāt, gan bezuzlādāt. Cik tas varētu būt? Laiks ir iztecējis. Žani, tava atbilde ir? Precīzi 352 grami. Nepareizi. Tā nav pareizā atbilde. Aiziet! Ļoti labi! Pirmā svītra ir jaunais ceļš uz Mohikānu. Žani, otrais jautājums. Ja tu atbildēsi nepareizi, arī uz otro jautājumu, tad dzenam pilnīgi mācīt. Labi, skatāmies. Otrais jautājums. Klausies uzmanīgi. Pi ir matemātiska konstante, kuras aptuvēnā vērtība ir 3,141, 592, 65, 35, 8, 9, 7. Lūdzu, Žani, atkārto to. Un tā, matemātiskā konstante, vērtība ir, es zinu, ka tu teiksi 3 komats, un tālāk turpinām. Ir. Ir. Tā bija man atbildi. Tā bija galīgi atbildi, paldies par uzmanību, tā nav pareiza, un aiziet! Žani, es tev apsveicu ar absolūti trendīgāko frizūru šobrīd Latvijā. Tas ir jaunais trends. Paldies. Paldies tev, drosmnieki. Mēsalīste. Nav no Torlī. ...1969. Gadā cilvēks pirmo reizi izkāpa uz mēnesi. Tolaik tiešraidē to noskatījās 500 miljonu skatītāji. Tas ir absolūts rekords, vismaz tajā laikā. Šovakar skatītāji jums ir ekskluzīva iespēja paskatīties, kā šeit savus pirmos soļus studijās par cilvēks, kurš dosies uz citu planētu. Viņš ir pietiekam traks, lai tur dotos tikai vienā virzienā. Plus, viņš vēl vada bērnu zinību centru Zino Cēsīs. Man... Godīgi pateikšu, ir respekts pret šo cilvēku. Tas ir Pauls Irbins! Labvakar, Paul! Prieks tev redzēt! Jāatzīst, ka tu esi ļoti slīpēts. Es tev pateikšu, kāpēc. Nu, tāpēc, ka visiem cilvēkiem ir problēmas, viņiem ir rēķini, tur sieva krāpju un vispār viņi negrib vairs dzīvot. Viņi, ko viņi dara, lai iedvesmotos, lai sajūstos labi? Kur viņi aizbrauc? Viņi aizbrauc uz laukiem, kur augūksnē, kaut kādā savā namiņā. Grib braukt prom, un te nav ko darīt. Pareizi, te ir slikti. Nē, te ir ko darīt. Te ir ko darīt? Te vēl ir ko darīt, lai pēc tam tur turpināt darīt uz tā Marsu. Kā tev ienāca galvā doma doties uz Marsu? Izstāst. Zini, es domāju, tas ir tā kā jau šupuli ielikts, kur tu nevar izvēlēties droši vien no bērnības. Bērnībā tik izlasīti visi padomi. Zinātniskā fantastika, kas mājās bija, kas bija ļoti, man liekas, labākā kolekcija, kas Latvijā var būt. Un tas droši vien bija iekšā un tā vēlme lidot, pētīt, izzināt, nu viņi ir bijusi. Un, nu, tas ir man likās, kad es uznāju par to ideju, man likās, nu, kad ir jāmēģina, jāskatās, kas būs, nu, un tad redzēs. Tas nav tāpēc, ka tu bērnībā pārēdies Marsiņus. Tad vēl nebija Marsiņus. Bet kad tu visi saprati, kad bija tas vecums, kad tu saprati, ka tā ir tā misija iekodēts, ka tev jādodās tur? Uz Marsu? Jā. Nē, uz Marsu jau tas jau tikai tā, kad viņi izsledināja, kad viņi grib un tā. Bet nu, pa kosmosu jau es jau sapņoju, jau, jā, nu, no, droši vien no kaut kādi 7-8 gadi jau droši jau. Jā, nu, varbūt daudz nezina, 200 tūkstošu cilvēku. Pieteicās šai misijai 700 cilvēku palikuši. Jā. Kas bija jāizdara, lai kvalificētos šai misijai? Kā tu domā, kāpēc tieši tev paņēma viņi tā, mums nav Latvijas, jāpaņem kāds no Baltijas valstīm, ieliekam Paulu? Vai kā tas notika?
Dātlas bija ļoti, ļoti sarežģīta, bija pirmajā kārtā jāaizpild ļoti sarežģīta anketa ar jautājumiem, tur psiholoģiski jautājumi, no kā tev bailes, no ko tu esi dzīvē visvairāk, kā saka, sasniedz, kuras tev bijis tādas kritiskās situācijas. Bija jāuztais smuks video. Es negribēju taisīt tādu parastu video, kur tur labdien, es tur Pauls. Es gribu doties kosmosā raķetē. Lūdzu, paņem. Es paņēmu tos video, ko mēs bijām uztaisījuši, tad, kad laidām kosmiskās zondes, un es viņam aizsūtīju. Jā, un tad vajadzēja pēc tam, tā bija pirmā kārta, pēc tam otrā kārtā vajadzēja iziet medicīnisko apskati, tepat Latvijā kopā ar veselības. Viskārtībā ar tevi? Jā, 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 izgājām. Tas... Veselības centrs 4 mani veselu dienu skanēja, mērīja. Tu esi vesels vīrietis. Jā. Paul, paldies tev liels, ka padalījies ar šo te video, jo tu stāsti smuks video, es tur tā un tā, ja es to neredzam, tad īsti nav priekšstata par to, pareizi. Jā. Tāpēc paskatīsimies šo te video, ko Pauls iesūtīja līdzās šai te prezentācijai uz misiju uz Marsu. Marsiešiem. Tiem, kas tur... Jā, kas tur varētu būt. Nē. Tu netic. Tā kā mēs būsim tur, tad mēs būsim marsieši. Tā varētu būt, bet iedomājies, tu beidzot aizlidos Marsu, un ko tu varētu satikt? Varbūt kādu politiķi? Nē. Negribētu. Nē, okay. Vienu konkrētu politiķi. Atstāsim to labāko uz zemes. Bet ja tu satiec gadījumā, kā tu runās ar viņiem? Nu, pieņemsim, tu iedomājies, tu izkāp pārā, skafandriņā, viss sāzimīt. Es viņiem sāku mācīt latviešu valodu. To tu gribi dzirdēt, jā. Ko tu saki? Es jums saku, labdien, jāsaka. Nu, pēc desmitās bija labdien. Man tur ir sagatavots trīs dāvanas. O, labi. Ko, es domāju, ka katram astronautam vajadzētu būt tādā kā skapītī. Obligāti. Pirmā dāvana ir iestīvināts Latvijas karoks. Tāpēc iestīvināts... Tāpēc, lai nevienam nebūtu nekādu šaubu, tas ir Latvijas karoks, tas nav Dānija, Šveica. Vienmēr, jūs četratā tur izkāpjat, nu, uztaisam selfiju. Paga, karoks tur iestīvināts, viss iestīvināts. Amerikāņu karoku tur karājās. Jā, nevaram filmējam vēlreiz plīvo no tās puses iestīvināts. Otrā lieta, kas noteikti tev noderētu, zeme, melnzeme, autentiska. Pasmažo. Ar tārtumiem jau, jā? Jā. Pēc kā smažo? Pēc cēsu zemes. Pēc cēsu melnzemes. O jā, šīs ir cēsis. Jūtām tāda neliela tāda kā kosmos piegājuma. Gaujas dūņa. Gaujiņa, jā. Bet nā, Rīga pavisam sādāk tā zemīca. Tas ir tev. Otra lieta. Un... Kabatā jāliek. Jā. Tu noliec vēl blakus. Nodarēs tev. Un trešā lieta, ko es vēlos tev uzdāvināt, ir šis te zobens. Bet tas nav tādēļ, ka tu varētu slaktēt marsiešus. Bet noteikti, ka tu varētu uzlikt karogu, izbert zemi un tad protams, nosvinēt to visu, atverot pudeli, tirkstošo vīnu šā te. Puh! Ideāli. Tu esi kādreiz to darījis? Nē, bet nu, kosmonautiem tas ir pirmais, kas jāiemācās. Tā, tas, tā ir trešā lieta, ieliec karogu, zemīt un ar zobenu nošķo galvu. Pudeli, jā. Jā, nu, ir tā, ka man ir jāicina palīgā kāds tiešām profesionāls cilvēks. Viņš ir korķu pavēlnieks, viņš ir pudeļu ķeizars. Un tas ir neviens cits kā Jānis Kaļķis. Labvakar, Renāri, labvakar, Paul. Galvenais jau ir, lai ir pudeli. Attaisīt var gandrīz ar jebko, bet ja tu darīsi šādi ar zobenu, kurš tev tikko tik uzdāvināts, es domāju, visas maršas meitenes būs tavējās. Var darīt šādi. Var mēģināt arī šādi. Mm.
Daudzi zina, kā izskatījās Nīla Armstronga pirmie soļi uz mēnesi. Tūdaļ mēs redzēsim, kā Pauls Irbins dodas uz Marsu un kādu rituālu viņš tur veic. Paul, es vēlētos, lai tu izdari to palielinājumā, lai tas būtu autentiski. Un, kā saka, ar Dievu palīgu, Paul. Paldies tev liels, Paul, ka atnāci ciemos pie manis. Es to novēlu veiksmi ar zinību centriem. Un atcerēties, dāmas un kungs, šo vārdu. Pauls Irbins, latvietis uz Marsa. Tas skan lepni. Paldies! Mūsu šī vakara trešais viesis ir jauna dāma. Viņas mīļākā grupa ir Prāta Vētra. Viņas kaislības ir jašanas sports un dambrete. Bet pats svarīgākais – aizvadītajā vasarā viņi izcīnīja trešo vietu jaunatnes olimpiādai šaušanas disciplīnā. Ar aplausiem sagaidām jaunu lēdīju Agatē Rašmanē! Agat, tu izskaties vienkārši lieliski, šarmanti pat. Lūdzu! Zini, es tev atklāšu, es tā domāju, ka nāks ciemos. Es domāju, mēs esam reāli tāda šaušanas lielvalsts. Pareizi? Nu jā. Nu jā, pirmkārt, kas mums ir? Mums ir Afanasijas Kuzmiņas, kas ir tavs augs. Protams. Mums ir biatlonisti. Un tad mums ir tie, kas piekdienas vakarā sāk klozīties aizšojiem, mums kaut ko iešojiem, vai arī pašojiem vaļā. Un tad esi tu mūsu olimpiskā cerība. Agat, izstāsti, kā tu vispār nokļuvi līdz šaušanai? Kā tas notika? Vai tu labi šāvi atrakcijas parkos pa plīšu lācīšiem vai iemeti kaut kādu papīru miskastē? Kā tu nokļuvi līdz šaušanai? Ne, neviens no taviem variantiem. Tā varētu būt. Nu, brālis sāka iet, tad paņēma mani līdz, tad viņš pameta, es paliku. Tieši tas brīdis, kā tu saprati, tev ir iemaņas, tev ir šis talants uz šaušanu. Jo citiem ir basketbols, varbūt karatē, un tev, Agat, māks šaut? Nu. Tāds brīdis baigais nebija. Bija treniņi, bija daudz darba. Mm-hmm. Līdz pirmajām sacensībām jaunākajā grupiņā, kur pirmās medaļas jau bija un pusgada darbs. Tad bija turpinām, gribu vēl. Nu, pareizi, dāmas, gribu vēl, tā ir. Un pamazām, tu progresēji. Un tad aizvadītajā vasarā jau jaunatnes olimpiāde. Pastāsti par to tuvāk, jo jā, ir trešā vieta, neviens jau nezina par to, ka tu to izcīnīji tā kā dubultu komandā, vai kā to sauc? Dubultu? Nu, jauka tā komanda ar Gvatemalas puisi, Vilmāru. O? Jā, es biju individuāli 10., viņš bija individuāli 11. Tā mums sanāca komanda. Un voilà, tu esi trešajā vietā. Un paskaties, kas tad te ir? Ludzu, bronzas medaļā! Agat Rašmanē. Tad pieviņu par to, ka jūs bijāt divatā tu un Vilmārs, pareizi? Jā. Jūs bijāt trijatā tu, Vilmārs un Valters. Jā. Valteri, tas ir tāds nopietnis, tā kā saka, agregāts. Ar šī divu te tu darbojies, jā? Tas ar Valteri. Ir mans labākais draugs. Labākais draugs, tu gribi? Labi, tas ir tavs labākais draugs. Lūdzu, izstāsti tuvāk par Valteru, ne par Vilmāru. Tā ir mana pistola. Jā, tā ir. Tā ir tava. Jā. Izstāsti tuvāk par savu labāko draugu. Kā tur tas viss notiek? Nu, tā ir gaisa pistole, šis ir balons. Tur iepildām 200, līdz 200 atmosfērām. Jā, tad te patrona telpa tu var apskatīt. Patrona telpa, tas skan jauki. Ieliekam patronus. Un jā, tas notiek. Labi, es paņemšu Valteru. Ah, tu pati, jā. Tā. Jā, jā, es labāk pat. Labāk pat. Agat, es tev atzīšos godīgi. Es redzu, ka tu esi tuvu ideālam vispār kā sievietei. Padomā pati, tu esi gudra, tu esi šarmanta, tu esi jauna, tas nozīmē, ka būs progress. Un pats galvenais, mums Latvijā un pasaulē ļoti daudz viens otru krāpi. Tevi vīrs nekrāpis.
Jā, nu, tu esi diezgan precīzi. Tā kā tev visu laiku būs arī Valters līdz... Ne Vilmārs, Valters. Labi, Agat, es tevi iepriecināšu. Tu neesi atnākusi pie manas ciemos tikai parunāties. Mēs darīsim to, ko tu vislabāk proti. Proti šausim. Mums ir spēle ar kodēto nosaukumu Vanaga acs. Un noteikums izstāstīs mans asistents Guntis. Viss ir vienkārši. Jūsu priekšā ir mērķis 50 cm diametrā. Jums jātrāpa centrā, kas ir tikai 20 cm. Trāpjums centrā nozīmē, ka otram jāpildi kāds uzdevums. Ja netrāpa, tad uzdevums iet secen. Pirmais uzdevums – dejot kā Maiklam Džeksonam. Renār, tu kā džentelmenis sāks pirmais. Oh, parasti džentelmeni dod priekšroku dāmām, bet labi, lai iet tā lieta. Šis ir liktenīgi. Tā, tu man tagad ierakstē kārtīgi, kā tur man jāstāv ir, ja? Pamazam, no plecīs no sākuma, ja? Aha. Paldies. Un tagad kāda ir tā stāja, kreisā kāja, ja? Jā. Viss. Ah! Ir! Paskaties, ir! Agata dejo! Ai, labi. Agata dejos. Labais! Ko es saprotu? Kurš dejo? Mēs abi divi dejojam. Tātad, mums ir jādejo. Kas mums tur Gunti jādejo ir? Michael Jackson Moonwalks. Michael Jackson Moonwalks, bet ar maskām. Tu būsi vista, un es būšu gājams. Tātad, ieņemam pozīciju. Skaties, tā pozīcija ir tāda šitāt, ja? Es gan neko neredzu, bet es paņemšu matinus. Pozīcija ir šāda, tu iet kā cepurīt, ja? Mēs esam tā kā Robins Guts un Roņa Lopītāja meita. Lai šo te balansu varbūt izjaukt, es izsaukšu kādu, kurš varbūt nav tik labs šaušanā. Kurš ar tevi sacentīsies, varētu šo kungu lūdzu palūgt. Sveiki! Vakar! Renārs! Jākab! Sveiks, Jākab! Vai tev ir bijuši kādreiz darīšana ar kaut kādu šaušanu? Ir kaut kas tāds darīts? Ar šādu, nē. Ar šādu, nē. Vispār kaut kas ir tāds darīts? 20 gadu garumā. 20 gadu garumā? Varbūt tad jūs pirmais šaujat Jēkabu un tad Agat, labi? Pēdējais uzdevums ir norīt austeri. Renār, esi gatavs? Es esmu gatavs, jā. Tikai uzreiz brīdi ir ļoti jūtīgs tas. Es tā skatos visi tādi rozās stobri no šīs līnijas. Jā. Kā ar pie viņa turās? Un? Ar kur detaļu tēmē? Apkārt galdiņam, viens sod apus, apkārt galdiņam. Paldies, Jākab. Agat, tu šobrīd esi liktenīgā sievieta, tu vari likt mums ar Jākab ēst austeres. Un tā 2018. Gads olimpiāde. Kas par stāju? Agate Rašmaņ. Jākab. Te gan ir trīs. Tu gribi pievienoties mums? Labi. Aiziet. Tu kā profiņš esi? Es īsti neesmu, bet es nezinu, ar kuru daļu. Es tikai stūķēju iekšā. Gliemežvāks arī jādu? Es domāju, ka nē. Apagad, tur ir pirksti, jā? Gan jau, ka iespiežam mutē, jā. Jā? Sāk! Nē, arī nost! Man tu nevijā! Jā, tu pat taisnē. Es atliņš apakaļ. Austeris nav īsti večiem. Paldies liels. Jākabs nākums. Aplausi, mūsu biatlonists. Agat, paldies tev liels, ka atnāci ciemos. Bija prieks tiešām tevi klausīties un pastīties, kā tu darbojies. Tu esi mūsu nākamā olimpiskā cerības. Tu novēl tā veiksmi šitā te labā kuliciņā. Bam! Jā, netīs rokas, vai ne? Netīs rokas. Veči, žinā, te ir strādnieki. Dāmas un kungi, mūsu šī vakara pēdējais viesis.
Viņš ir ārzemnieks, viņš nerunā latviski, un aizvadītajā gadā viņš nopelnīja ne vairāk un ne mazāk kā 23 miljonus. Pat taisno no koncerta. Šovakar sagaidām mūsu studijā mūsu īpašo viesi! Tad Carnival Youth Singles, un tad uzzināsiet, kas piedalīsies nākamajā raidījumā. Vakars ar Renāru Zeltiņu būs drīz atpakaļ! Esam atpakaļ vakars ar Renāru Zeltiņu, mans pēdējais viesis, un godīgi sakot, es esmu uztraukts nedaudz nervos, teiksim tā. Man blakus sēž viens no pelnošākajiem DJ-iem pasaulē. Ladies and gentlemen, dāmas un gospodā, dāmas un kungi, this is the one and only Juri. Dobrý večer, Juri. Dobrý. Ну, честно говоря, красавец, просто шикарно, волшебник. Я думаю, сейчас у кресла все просто упали. Это не Дэвид Гетта, это Юрий из Риги. Я не волшебник, я только учусь. Просто... учусь. Ну да. Слушай, Юрий, как ты вообще, когда ты вообще понял, что ты похож настолько на Дэвид Гетту? Я долгое время жил в Таллине, работал там, и девушка была в Латвии. И когда я вот надумал сделать предложение и вернуться в Латвию, я переехал в Ригу, вот, но все пошло не по плану. В смысле? Ну, я опоздал. А я понял, я тебя понял, в нюансах не надо. Что потом? Да, ну, у меня была депрессия, я думал, как выйти из этого всего. Хотел сделать с собой что-то страшное, например, побриться на лысо. Это не надо? Да, но потом посмотрел Евровидение и подумал, что я лучше отращу бороду. И тогда, в этот миг ты понял, что-то я похож на кого-то, да? А, ну да. Люди на дискотеках или еще где-то, ну, начали обращать внимание и так говорить, что вот «He looks like David Guetta». Я подумал, кто такой Дэвид, я позвонил зашел. Кто такой Дэвид? Ну, то есть я... Ладно. Нашел в Гугле его фотографию, ну, подумал, ну да, где-то рядом что-то есть. Что-то есть? Ну, а потом... Все есть! Это нереально. Ладно, ты поехал в Таллин? А, да, и потом был концерт в Таллине, на который я просто заставил себя поехать. Ну, я просто не брился и не стригся, наверное, месяца три. Вот, и подумал, что, ну, неплохо. Поеду. После концерта я пошел в клуб в таллинский и... Ну, первый раз почувствовал себя жертвой, а не охотником. О, то и есть, как это было? Ну как, ну то есть я стоял где-то в углу, прятался, а девушки сами прибегали и просили сделать селфи или что-то, ну... Поговорить. Или поговорить, да. Ну ладно, девушка приходит. Что ты говоришь? Как ты говоришь? По-французски, по-английски? Ну, основное, что я говорил, это было why not. Why not? Yes. Все, что она говорит, ну, например... Can I make a selfie? Why not? А я Дэвид? Why not? Окей. Да его на слепизме, why not? И приходит девушка, она говорит, let me juice a slight epicule, I should have missed the juice. И ты? Not today.
Французский — это мое слабое место в плане как Дэвида. Oui. Oui. Если ты когда-нибудь, ну так, иллюзия, да, встретишь настоящего Дэвида Гетта, как ты думаешь, ты думал, что ты будешь говорить? Да. Что, он подумает, что это я зеркало. Я знаю, что я скажу. Если он немного выпьет еще. Зеркало, реально. Я знаю, что я скажу. Забери меня с собой. Забери меня с собой, вы вдвоем поедете. Ну, конечно. О, дамы и господа, перед 10 днем национала Informācijas aģentūra Leta un vairāk vadošie ziņu portāli ziņoja par to, ka Dēvids Geta ir ieradies Rīgā 10 dienas agrāk, nekā vajadzētu. Kas tad īsti notika pirms 10 dienām stācijas laukumā? Mēs tūdaļ uzzināsim. Selfie? Okay. Oh. Boost. Sorry? Is it broken mobile? Yeah. Viņš izstās čistās labi. Kā īsāks nekā likās. Video klipos vienkārši cilvēks ir baigi padarīt garāk īsāks. Nopietns izskatās. Nemaz nepasvaidīja, jā. But, With autograph, two, three, okay. Free? Yeah. Viņš vienīgais vajag klus. Pirmo reizi mūžā satieku slavenu mūziķi uz Rīgas ielām. Viņš ir mans mīļākais mūziķis. Tiešām fantastiski viņš satikt. Arī dabūju parakstu. Autogrāfu. Thanks. Can I get one too? Nu, man no prieka viss trīt, es teikšu tā. Tiešām sajūsmināts esmu viņu satikt. Un jā, viņš izstās tā pārsteidzoši. Man patīk, ka viņa stils. Tāds piezemēts, daudz nerunā, viss ir kā vajag. Īstībā man ir baigais šoks, tāpēc, kad man liekas, tas vispār nav iespējams. Tieši šajā brīdī šeit, man tikko beidzās skolas, ierodos šeit, lai pavadītu saulēnā dienā laiku, un es ierogu Dēvida Geta pie Origo, kāds sakars. Is this a prank? Are all these actors? Ak, Dievs! Kāds sakars! Wow, Jurij! Какие ощущения вообще? Ну, смотри, ты радуешь людей просто так. И тут сездена, и тут говорится, Дэвид Гвета вот, прибыл в Риге. Насколько нереально. Сездена, дамы и кунги, Дэвид Гвета, здесь Рига. 10 дней, аграк. Какие ощущения были? Ты первый раз в Риге давал автографы. Был вообще... Ощущение было... Мне было стыдно. Стыдно было? Ну да. Почему? Я не люблю обманывать людей. Ну, это такой хороший обман. Хороший? Позитивный. Да, ну вот это, может, нехороший. Дэвид Гвета Парахтеска, Юрий. Но вы не знаете всей правды. Да, расскажи правду. Да, пару раз я подписался как Дэвид. О, ты знаешь на как... паспорте и на чьих-то правах. Ну, это действительно, ну не мог же я подписаться там, как Юрий, ну. Ну, погоди, это означает, что они не смотрят вообще, какой почерк, да? Ну, Юрий, Дэвид Гетта, Серега. Ну, что там он там подписал, да. Ну, вот такой вот он, Дэвид. Вот такой он, Дэвид. Это наш Юрий из Риги. Вау. Варим его аплодисменты. Šis bija brīnišķīgi piesātināts vakars. Paldies liels, ka skatījāties. Mēs tiekamies ar jums pēc nedēļas 21.15 LTV1 uzreiz pēc panorāmas. Kāda mūsu nākamajā vietas nošķirs robežu starp cilvēkiem un dzīvniekiem būs priekšnesums, slēptās kameras un pat runājoša panda. Bet tagad, kā jau solīju,
Carnival Youth un singls Octopus. Pēc trīs dienām arī šai dziesmai videoklips. Lai jums jaudīga nedēļas nogalē! Oh, jā! Right.